Ceturdaļgadsimtu. Šogad svin Saulkrastu džēza festivāls jeb Saulkrasti džēz, kas savulaik startēja ar pavisam nelielu saujiņu ļoti entuziastisku mūziķu. Laika gaitā tas ir izaudzis par starptautiski atzītu notikumu un no vakardienas un arī turpmākās divas dienas Saulkrastos valdīs džēz. Vai dzimšanas dienas un svētku noskaņās tas valdīs, to es jautāšu Zanē Brikmanē, kura šobrīd atrodas Saulkrastos. Sveiciens džēzā un sveiciens piekdienā, Zanē! Sveiciens, Edgars, sveiciens, skatītāji. Jā, ir apritējuši vairāk nekā 25 gadi, kad savulaik diviem draugiem, diviem bundziniekiem šķūnītīs sēdot, radās doma par Saulkrastu džēza festivālu. Viņi arī man tepat blakus šodien piesēduši, tepat tūt kamera pagriezīsies, un mēs arī viņus ieraudzīsim. Savukārt mūs visu laiku pavada mūziķi no Mozambikas, kuri jau ir ieņēmuši skatuvi un gatavojas vakara koncertam. Un man vistuvāk atrodas Raimonds Kalniņš, viens no festivāla izdomātājiem. Un jautājums Raimondam, kas ir tas atslēgas noslēpums, kā festivālam izdodas šos 25 gadus ir izdevies izdzīvot? Izdzīvot, jā. Nu, izdzīvošana ir ļoti vienkārši. Ja dara to, kas patīk un kas interesē, un tas procesa laikā, tieši tā procesa laikā, ja tu vēl sajūti tādu bišķiņu tādu adrenalīnu, ja, un tad jau to var nosaukt arī par hobiju vienā vārdā, vai ne, tad hobijs tas jau ir, var nodarboties visu mūžu un neapniks. Ja. Tā kā tas ir tas galvenais dzinuls laikam, kāpēc mēs esam visu šos gadus organizējušies un esam nonākuši tur, kur mēs esam nonākuši. Zināms, ka šogad pēc 3 gadu pārtraukuma atkal norisināsies meistarklases, kur interneta dzīlēs var atrast, ka meistarklases izaudzinājuši vairāk nekā 2000 jauniešu. Tāli tas ir laika posms, 25 gadu, kurā tiešām izauga vesela paudze. Vai ir kāds, kurš atnāca kā mazs ķipars un tagad jau uzstājās uz lielākām skatuvēm vai atgriežās šeit kādā Big Band sastāvā? Šeit es varētu uzreiz nosaukt Rikardu Zaļupe. Viņš vismaz 8 reizes bija Saulkrastos. Ivels Arutuņants, Arta Jākabsone un veseli plejādi visi tie cilvēki, kas patreiz šī paudē 30-40 gadnieki, kas ir Latvijas apritē un Eiropas apritē un ne tikai Eiropā. Un abi festivāla radītāji, vai jūs esat apzinājuši, ko festivāls ir pienesis džēza nozarei vai Saulkrastiem? Jā, nu, pirmam kārtām jau droši vien atpazīstamība, jā, ja stāsta man studenti stāsta, kur bijuši Ņujorkā un džēza kafejnīcā, kad viņiem pajautā, ka esat no Latvijas un ka pasaka, kad zina Saulkrastus un zina mūsu festivālu, nu, tad paliek silti, teikšu godīgi, jā. Arī mums te šovakar ir silti, saulīta silda un jau pulksteni 8:00 ir lielais koncerts, jo jums šogad ir vairāk, jums ir lielie koncerti vakaros, mazie un tādi vidēji mazie ir pēcpusdienās un dienās. Tātad šovakar mēs uz skatuves redzēsim Big Bandu no Šauļiem, mūziķus no Mozambikas un no Norvēģijas un Côte d'Ivoire, Cecil Verny, kuri jau ir bijusi arī iepriekšējos gadus un strādājusi meistarklasē ar studentiem. Nu, vienmēr sakot, koncerts būs labs. Brīnišķīgi. Baudam džezu, svinam 25 gadus un atpakaļ pie jums studijā.